Sporta studijas speciālraidījums – aktuāla diskusija. Ārkārtas situācija Latvijā – kā tā ietekmēs Latvijas sportu un sportistus. Diskusijas vadītāji Raimunds Gekiš un Rēnis Ošinieks. Labvakar, dāmas un kungi, esiet sveicināti pirmdienā, lai arī vairums sporta notikumu visā pasaulē ir atcelti. Prieks, ka sporta studija joprojām ir kopā ar jums. Jā, mūsdienu sports vēl nekad nav saņēmis šādu triecienu, un pirmo reizi simtiem miljardu vērta industrija ir spiesta apturēt savu darbību, un kopš otrā pasaules kara Omskā kustība ir saskārusies ar savu lielāko izaicinājumu, un tāpēc šokar sports studija mums tiešām neierasts formāts. Runāsim par Covid vīrusu ietekmi, galvenokārt, protams, uz Latvijas sporta ietekmi. Diskusijas dalībnieki no manis pakreiz Enārs Fogels, Latvijas Olimpiskās vienības un Latvijas sporta federācija padomas valdes priekšstādātājs. Edgars Severs, izglītības zinātnes ministrijas valsts sekretāra vietnieks, sporta departamenta direktors. Labvakar. Un Raimonds Zebs, Maira Briežu menedžers. Labvakar. Un no manis no labās puses Raimonds Strokšerā events direktors, tostarp arī rally cross posma organizētājs Rīgā, un Aigars Norts Rīmī Rīgas maratona organizētājs. Mēs ar Raimondu šodien gatavojoties, domājam, kaut kā tā viegli iesākt to diskusiju, kā parasti saka, ar iesildošo jautājumu, bet mēs sapratām, laikam, tas būtu ļoti sarežģīti izdarāms, jo tā situācija tā nekad nav bijusi. Un es domāju, tāpēc mēs uzreiz pie Severa kunga ar jautājumu par ministru kabinetu šo lēmumu. Kāds tad tas ir saistībā ar sporta pasākumiem un sporta nodarbībām šobrīd? Vai visiem tas ir skaidrs sporta pasaulē? Es ceru, ka ir skaidrs. Jā, labvakar vēlreiz. Man priekš ir šis ministra kabineta lēmums, 12. Marta lēmums, ar piebildi, ka viņš arī divreiz agrozīts 13. un 14. martā, jo būtiski uzsvērt, ka situācija mainās nevairs pa dienām, bet par stundām. Valdība monitorēja situāciju sadarbībā ar mediķiem vai profesionāliem. Un tas pirmais lēmums tika pieņemts 12. marta vakarpusē, kad tika izsludināta ārkārtas situācija Latvijā. Un ir būtiski saprast, ka situācija un apstākļi mainījušies. Latvijas republikā visā teritorijā ir izsludināta ārkārtas situācija, kas ilgst šobrīd līdz 14. aprīlim. Attiecībā uz sportu pirmā lieta, kas tika noteikts, kad viss izglītības process, kas attiecās uz profesionālo ievirzi vai uz interšu izglītību vai ārpus izglītības iestādēm dažādu veidu treniņu process tiek apturēts un pārtraukts. Otra lieta sākotnēji tika aizliegta publiskie pasākumi līdz 200 apmeklētājiem. Pēc tam jau sestdien aizvakar tika šis lēmums precizēts, ka tika aizliegti jebkādi publiski pasākumi neatkarīgi no skatītāju skaita. Un trešā lieta, kas ir šī neorganizētā pulcēšanās, ir pieļaujama, bet nepārsniedzot 50 apmeklētājus, ieskaitot arī sporta darbiniekus. Attiecīgi sekas šiem lēmumam ir ļoti, ļoti nopietnas visā Latvijas sportā, kas nozīmē, ka faktiski sporta treniņa procesi sporta skolās, sporta klubos tiek pārtraukts, tiek atcelti pilnīgi visi, un to izdarījuši arī federācijas un pasākumu rīkotāji, visi publiskie pasākumi. Viņi pat nenorisinās vairāk aizslēgtām durvīm, ja bez skatītājiem. Un tāpat arī sekas, ka faktiski daudziem sportistiem ir būtiski jāmaina savus treniņdarbs, jo arī vakar stājās vēl ne, bet šajā naktī stāsies spēkā aizliegums uz ieceļošanu. Līdz ar to arī tie Latvijas sportisti, kas bija treniņu nometnēs sacensībās ārvalstīs, tagad steidz atgriezties Latvijā. Galvenais mans signāls nozarē ir, kad mēs esam kopā ar jums, mēs esam partneri, mēs strādājam kopā ar mūsu sporta organizācijām. Valdība ir gatava risināt aktuālos jautājumus, bet jāapzinās, ka ir ļoti būtiski, lai šo vīrusu censtos ierobežot. Mums ir katram sava atbildība, atbildība pret sevi, pret saviem tuviniekiem. Mums ir ļoti svarīga šī sociālā distancēšanās, ievērēt šos divus metrus un pārējās rekomendācijas. Latvijas sports turpinās dzīvot, bet ir brīdis šobrīd līdz 14. aprīlim, kas mums kopā ir jāpārdzīvo. Enārs Fogels pārstāv arī sporta federāciju padomu, tos ir arī Latvijas Omsko vienību, bet raugoties no federāciju viedokļa, pirmo reizi Latvijas sporta federācijām bija jālem par savu sporta līgu, par valsts čempionātu apturēšanu, vai un kā notika konsultēšanās ar federāciju padomu? Nē, nu, jebkurā gadījumā federācijas ļoti atbildīgi piegājušiem procesam, un šobrīd faktiski visas federācijas ir pieņēmušos lēmumus pirmkārt pasākums pārtraukt līdz kā minimums līdz 14. aprīlim. Un otrkārt šobrīd vismaz no mūsu puses ir aicinājums tomēr valdībai un vispirms arī ministrijai. Šodien mums bija kopīgi sanāks Olimpiskā komiteja federācija padoma. Faktiski, lai
novērst turpmākās neskaidrības, ieviest pilnīgu skaidrību attiecībā uz visām sporta bāzēm, ja, nekāda atšķirība šobrīd vairs ne tur, teiksim, privātās vai publiskās vai sporta skolu bāzes, bet vienkārši noteikti, ka šīs bāzes varās ciet un lai nav nekādas interpretācijas. Ja. Jo mēs redzam, šis apziņas līmenis ir ļoti dažāds, teiksim, attiecībā uz lauks sportistiem šobrīd ir skaidrs, viss ciet ievēro disciplīnu, bet ņemot vērā tos zvans, kas kaut vai nedēļas nogalē man pašam bija jāsaņem, jā, vai to mēs drīkstam darīt, vai tur mēs drīkstam trenēties, vai tomēr tos bērnus tur tā kā, kuri nav sporta skolā, bet jā, jebkurā gadījumā ir bērni, jā, nu, vai mēs tā kā esam kaut ko saplānojuši, nu, vai viņi tur savus reitingu mačus var nospēlēt, nu, vienkārši būtu skaidrāka situācija, ja tā cieti nav, līdz 14. aprīlim vai līdz datumam, kur mēs tā kā redzam monitorējot situāciju, nav un viss brīvā daba, pietiekoši daudz iespējas Latvijā, lai nodarbotos un pie tā arī paliktu. Mums ir arī trīs lielu sporta notikumu pārstāvi, kas jau tuvākajā laikā notiks. Vistuvākais bija tev, Raimonda Maira Brieža cīņa jau šajā nedēļas nogalē. Tas lēmums pārcelt uz maiju, cik varbūt puses tik iesaistīts, jūs zinām, televīzijas tiesības, jūs, supersērija, kuram bija tā lielākā teikšana? Lielākā teikšana bija supersērijas nu jau īpašniekiem, lielāko daļu turētājiem, kas nolēma skatoties no daudz un dažādām juridiskām niansēm šo visu situāciju, jo arī tas likums, kas tika izsludināts, bija visai neskaidrs sākotnēji par šiem 200 cilvēkiem, kas bija pirmā versija, vai tie ir 200 cilvēki, kas ir kā skatītāji, vai tie ir 200 cilvēki, ieskaitot tehnisko personālu un pārējos cilvēks, kas piedalās, plus vēl arī jautājums, vai ja cīņa notiek pie aizvērtām durvīm, vai tas ir publisks pasākums, vai tas vairs tad nav publisks pasākums. Tā ka, principā, tas bija lēmums pirmkārt jau no juridiskā, Bet jūs konsultējāties konkrēti ar... Jā, bija četri juristi piesaistīti starptautiski, kas pētīja, kādas sekas var būt katram lēmumam. Protams, arī televīzijas interesi tika ņemts vērā, bet vairāk gan kontekstā ar to, uz kuru datumu cīņu pārcelt. Televīzijas bija ļoti ieinteresētas lielās televīzijas Sky Sports Anglijā. The Zone ASV, lai šī cīņa notiktu pie slēgtām durvīm, saprotot, ka tas ir viens no retajiem A kategorijas pasākumiem, kas šajā laikā var notikt un reitingi būtu ļoti augsti, bet nu, šajā gadījumā varbūt televīzijām nebija tā noteicošā balss pieņemot lēmumu, vai pasākums ir, vai pasākums nav pie slēgtām durvīm, bet tālāk jau par datumu domājot, lai gan ierasti boksā televīzijām ir pirmā roka izvēloties datumu, jo beigās televīzijas nu, tās, kas samaksā visas rēķinas. Nu, šeit jā, abu boksera komandas tika iesaistīts supersērijā ar tās īpašniekiem pilnā apmērā un televīzijas. Tehniskais personāls jau bija ieradies ar savām smagajām automašīnām? Nē, smagās automašīnas bija plānotas, ka ierodās šajā nedēļā. Principā pirmais, kam bija jālido ārā, bija Dortikos, kuram bija sestdien no rīta lidojums. Un viņš principā uz čemodāniem sēdēja un gaidīja, kāds tad būs šis lēmums, jo lēmums tika pieņemts tikai sestdienas rītā. Nu, attiecīgi viņam tas bija par nakti, bet viņam bija reizes pietiekami agri. Beigās situācija vēl savādāk atrisinājās, nu noscīt atrisinājās, Dortikosam reizes kluži vienkārši tika atcelts. Un paralēli arī juristi bija nākuši klājā ar savu slēdzienu, ka labāk šo pasākumu drošāk no visiem iesaistītajiem rakursiem būtu pārcelt. Ja supersērija ir pārcels savu cīņu uz 16. maija, tad Rīgas maratons, Rimi Rīgas maratons ir paredzēts šajā nedēļas nogalē. Jā, nedēļas nogalē ar kādām bažām ir gaidāms šis pasākums, ņemot vērā, ka pirmkārt 14. aprīlis visticamāk nebūs galva datums šajā ārkārtas situācijai. Nu jā, ja skatās pasaulē, kas tagad noteikās, tad praktiski visi lielie nozīmīgie maratoni, tā skatā zelta līmeņa, sudraba līmeņa, platīna, kas ir martā, aprīlī noteikušie, praktiski visi ir atceltas to brīdi. Maijs joprojām tad Prāga, Kopenhāgen, Stokholm, Rīga, tā skaitā joprojām nav atceltas, bet nu, mēs laikam esam vienīgie, kas ir pārtraukuši vismaz uz šo te force majeure laiku, kas notiek līdz 14. aprīlim, mēs esam pārtraukuši reģistrāciju un loģiski informējuši savus skrējus. Protams, ka mēs ceram, ka tā situācija uzlabosies, ka pēc 14. aprīļa mēs varēsim atsākt, bet kā Edgars pareizi teica, tā situācija mainās pa stundām, tā kā patreiz ir ļoti grūti pateikt, kas notiks pēc 14. aprīļa. Loģiski, ka mēs esam gatavi dažādiem scenārijiem, kā to attīstīt. Tā kā ideālā gadījumā es ceru, ka pēc Maira uzvaras 16. maijā viss nāks skriet 17. maijā uz krastmalu. Tā kā tas būtu tāds ideālākais scenārijs un viss būs atvesaļojušies no koronas, bet tā būs.
Raimunds varbūt no šī pulciņa jūtās nedaudz mierīgāks. Maija beigās 29. Līdz 31. Maijas Eiropas čempionāta rallija posms Liepājā. Tu teici gāzes grīdā, ja? Strādājam. Pagaidām, jā. Pagaidām mēs, protams, ar divējādām sajūtām strādājam, jo tā gaisā iekārtā sajūta, kad ir jāsagaida šis 14. Aprīlis, kad mēs sapratīsim, vai kāda būs tā tālākā attīstība. Bet, mums patiesībā bija vairāk sapulces pēdējās nedēļas laikā, un mēs mēģinājām saprast, uz cik laiku mēs varam apstāties. Un tad mēs sapratām, ka mēs apstāties īsti nevaram pat uz dienu, jo, ja mēs šobrīd apstāsimies, ja gadījumā pienāk 14. Aprīlis un valdība pārtraukt šo te ārkārtas stāvokli, mums būs jāizvada pasākums, tad mēs to izlietu ūdeni vairs nespēc sasmelt. Tā kā, mēs dotajā brīzī strādājam ar pilnu gāzi. Par šiem pasākumiem vēl mēs detalizētāk noteikti parunāsim turpinājumā, bet, protams, sporta studija nevar būt bez sportistiem. Un daudz mūsējie joprojām atrodas ārzemēs. Mēs centāmies ar vairākiem no viņiem sazināties. Lūdzu video. Čau visiem. Īsumā par dzīvi Varēzē. Tā kā praktiski atrodamies vīrusa epicentrā, tad pilsēta ir praktiski tukša. Pārvietošanās ļoti ierobežota, izbraukšanai, iebraukšanai vajag atļaujas, uz veikalu vajag atļaujas, veikalos vairāk par 10 cilvēkiem reizē nelaiž, visi maskās cimdos, un dzīve mazliet ir apstājusies šeit, un pašam ikdiena ļoti vienkārša, katru trešo reizi varbūt aizbraukt uz veikalu, iepērk pārtiku, izēj ārā pastaigāties vai gaisu ieelpot un praktiski sēžu mājās, gaidu ziņas no komandas, sazvanos ar vecākiem un tā pašlaik ritmanu ikdienu. Vakar tika pieņemts lēmums, ka es palieku Amerikā, līdz Eiropa nedaudz viss norimsies, jo tiešām tagad ir bīstami lidot un nedot divus iestrēgt citā Eiropas valstī. Pilsētā ir neliels karantīns, restorāni, moli ir cieti, visi koncerti ir atcelti, sporta spēles visas ir atceltas. Cik es novēroju, cilvēki vēl turpina strādāt, bet bērni un universitātes ir aizvērtas cieti, visi ir pārvesti uz online apmācību. Veikalos novēroju nelielu paniku, nedaudz izpērku, protams, bet nav tik traki, kā jums Latvijā. Tomēr ir neliels deficīts uz ziepēm un antiseptiku. Bet pa lielam visai kārtībā esmu vesels un novēlu jums veselību. Paldies! Šobrīd atrodos Spānijā un šeit arī atradīšos līdz... Šis vīrus visdrīzāk tiks nedaudz piebremzēts. Iespēja uz Latviju doties bija, un lai arī tā situācija varbūt šeit nav tāpat labākā, ka es neesmu ar ģimeni. Arī teorētiski ārā mēs šobrīd vēl nevaram doties. Iespējams, ka kā profesionāli riteņbraucēji mums ļaus tomēr doties ārā, jo īsti tas skaitās tomēr mūsu darbs šeit, un būs mums tā kā atļauja. Speciāla, bet tā vēl nav, un līdz ar to treniņi tiek pavadīti iekštalpās. Bet uz Latviju izlēma nedoties, jo tomēr uzskatu, ka risks tieši tagad ceļojot ir vislielākais, kā to vīrus noķert. Un ja ir viena lieta, ko es tik tiešām izlēmu, ka es negribu riskēt, ir atvest šo slimību manai ģimenei. Čau! Mana situācija tāda, kad... Pirms trīs dienām bija vēl VTB līgas spēle pie tukšām tribīnēm. Un pēc spēles treneris paziņoja, kad būs pāris dienas brīvs un kad jau pēc trīs dienām varēsim atsākt trenēties, jo oficiāli nekur nekas nebija beidzies vai kā. Un jā, pēc spēles gribēju mājā, atbrauc mājā no Tallinas Rīgu. Un pēc dienas, pēc spēles zvana, menedžers saka, jā, diemžēl mūsu komandā arī vienam cilvēkam. Iestājās divu nedēļu karantīnu, un vakar iekāpu mašīnā, aizbraucu Stalinu, jo man vajadzēja mantas savākt, un atbraucu apakaļ, neesmu nekur rādies, ne māja, mašīna, dzīvoklis, neviens cilvēks tūmā nav bijis, tā kā jā, šobrīd atrodos mājās, un
Tā kā VTB līga oficiāli nav beigusies, šobrīd tāds gaidīšanas periods, bet jo katru dienu kaut kas mainās, tā kā šāda situācija ar mani ir. Situācija arī mums, kā jau visur pasaulē, ir diezgan neskaidra un sarežģīta, un dzīvojam tā kā dienu no dienas un gaidam jaunākās ziņas. Tieši manā pilsētā situācija ir diezgan salīdzinoši mierīga. Es domāju, lasot, kā ir citur pasaulē, jā, veikali tiek izpirkt lēnām. Pārsvarā vakar bijām uz veikalu un nav sāk pazust gaļa, dārzeņi, makaroni un rīsi. Līdz šim mēs arī dzīvojām savu veidu karantīnā, tā kā centāmies izolēties no ārpasaules, cik vien tas ir iespējams, lai mazinātu risku. Un tāds bija tagadējais plāns līdz šim rītam, kad saņēmām ziņas no NHL, ka NHL ir atļāvuši doties spēlētājiem māju gan ārpus valsts, gan ārpus Ziemeļamerikas. Un tad arī nu, mēs šobrīd sakojam ziņām un cenšamies noskaidrot veidu, kā pēc iespējas drošāk šobrīd atgriezties Latvijā. Sveicienu sporta studijai no Ēģiptes. Kopā ar Mārtiņu esam pieņēmuši lēmumu palikt Ēģiptē, turpināt gatavošanos šeit. Arī šeit vīrus ietekmē nedaudz ikdienu, ir slēgts svaru zāles, skolas, bet pa lielu mēs dzīvojam slēgtā teritorijā, ārpus viņas mēs praktiski neizem jau tā ikdiena arī pirms tam, tā kā tas mums ļoti daudz neko nemaina. Gatavojam ēdienu un pārējo izklaidu daram šeit pat teritorijā vai arī tepat mājās. Akmentiņš būtu jāmet FIVB, mūsu Internacionālās volejbola federācijas lauciņā par to, ka ļoti novēlot ziņoja par turnīru atcelšanu, jo daudzas komandas jau bija devušās ceļā gan tagad uz Austrāliju, gan uz Meksiku un novēlot tie lēmumi, kas arī, protams, bija tāpat beigās nepatīkami. Pakļāva riskam spēlētājs, kas devās uz turnīriem. Mēs turpinām gatavoties sezonai, kad viņi sāksies, to mēs nezinām, bet novēlu visiem būt optimistiem un iesaku, tā teikt, sociāli distancēties no maz pasākumiem un nebraukt visiem uz vienu atpūtas vai arī izklaides vietu. Tas ir, pieņemsim, Tīrelis purs vai tā būtu Jūrmala, bet atrast kādu vietiņu mežā, kur pastaigāties ar ģimeni vai tie būtu dziļi lauki, tā kā 40 minūšu brauciens vai pastaiga citā vai otrā virzienā būtu lieki noderīgs. Tā kā izturība. Dažādi sporta veidi pārstāvi, dažādas valstis, bet redzam, ka tās problēmas visās valstīs, kurās mūsu sportisti ir ļoti līdzīgas. Un, protams, tas, ko Edgars Točs pieminēja par to akmeni Starptautisko federāciju dārziņā tieši pludmales volejbolā, tu teici piekrīt aizkadrā, ja? Bet tajā pašā laikā zinot, cik neskaidra tā situācija, vai tomēr nav vidusceļš? Nē, nu tur vidusceļš šobrīd nav, jo Starptautiskā olimpiskā komiteja pilnīgi skaidri pateica pagājušās nedēļas nogalē, kad pārunās ar visām starptautiskām federācijām ir panākt vienošanās vismaz uz mēnesi atcelt pilnīgi visas kvalifikācijas. Un variants B, Starptautiskās federācijas jau šobrīd strādā pie jaunas kvalifikācijas sistēmas izveides, pamatā balstoties uz esošo vai pagājušā gada reitingu, kā kurai federācijai pēc pasaules čempionāta, pēc kontinentu čempionātiem, pēc kopējās ranglistas, tā, lai nodrošinātu labāko sportistu iespējamo dalību Tokijas spēlēs. Tāda šī ir šī brīža situācija. Ja. Tā kā faktiski šobrīd ir skaidrs, ka līdz maijam visas kvalifikācijas ir atceltas un nekādu citu lēmumu nav. ASV slimību profilaks centrs iesaka, ka visiem sporta pasākumiem ASV būtu jābūt liegumam notikt 8 nedēļas un redzot to, kāda ir citu valstu pieredze. Kas ir tie datumi, līdz kuriem mums vajadzētu nogaidīt par savu pasākumu rīkošanu? Nu, droši vien, kad skaidrs, ka tieši tāpat kā tavā gadījumā arī mēs ejam pilnā gaitā uz priekšu, ja, daudzas lietas es vispār vairs nevar atcelt, kas jau ir, teiksim, jau palaists, ir, nu, kā, teiksim, nezinu, kaut kāda medaļa ražošana vai tam līdzīgas lietas, ja, kuras jau tiek ražotas jau daudz mēnešu iepriekš. Ja. Tā kā, nu, es domāju, ka 14. aprīlis šī gadījumā droši vien, ka būs pats pēdējais termiņš, lai saprastu, jo pēc tam, lai arī formāli atcelt vēl arī vēlāk var. Es domāju, priekš mums kā priekš komandas, nu, tur nav īpaši daudz variantu. Jūs redzat aprīļa beigas, kādu lielu pasākumu reāli pēc tam, ka visi atsāk, varbūt, ja nu gadījumā beidzās ārkārtas situācija tik nosacīta ātri, vai vispār tur sabiedrība būtu ieskrējusies? Baigais risks.
Nu, tā, uzņemties šobrīd, ja kaut kas ir paredzēts, mas nosacīti pasākums, tad es domāju, ka to varbūt noturēt, bet liela pasākuma jau ņemot vairāk, tur ir ļoti liela sagatavošanās mēneša garumā šobrīd nolikt aprīļa beigās, baigais risks. Tad, jā, visticamāk, ka tad ir predzējušies jautājums par supersēriju. Cik, Raimond, tavuprāt, ir pārdroši lēmums cīņu pārcelt uz 16. Maiju, liekot bokseriem atkal pārplānot savu treniņu plānu un teorētiski, ticot un domājot, ka 16. maijs būs, vai nebūtu drošāk pārcelt uz maija beigām? Nu, te ir jāņem vērā, ka šobrīd bokseri ir sasnieguši savu fiziskās formas virsotni. Tā ir jāpalaiž vaļā jebkurā gadījumā, tam ir nepieciešams aptuveni 2 nedēļas. Līdz ar to tā saruna supersērijas ietvaros bija 16. datuma nolikt ar domu, ka šobrīd 2 nedēļas ir laika, lai jebkurā gadījumā bokseri netrenēsies, lai paskatītos, kā attīstās notikumi, ņemot vērā, ka tie ir mainījušies nevis pa dienām, bet pa stundām, kā jau iepriekš šeit tika teikts, tad arī pa 2 nedēļām ir cerība redzēt vismaz tendenci. Un, ja mēs redzam 2 nedēļu laikā, ka šī tendence mums saka, ka varētu situācija neuzlaboties, un 16. maijs izskatās mazāk droši, tad ir viss iespējas to pārcelt tālāk. Bet nu, šobrīd šis 16. maijs ir ielikts kā ātrākais iespējamais datums. Te arī jāņem vērā, kāpēc tas tika izdarīts. Nebūs jau tā, ka pēc tam atgriezīsies sports pieņemot, ka tas kaut kādā brīdī maijā, jūnijā atgriežas atpakaļ ierastajās sliedēs, ka viss būs tā kā pirms tam. Ir ļoti daudz sportistu, kuriem ir kavētas sacensības, ir ļoti daudz sporta notikumu. Jāņem vērā arī televīzija ir tā, kas galvenokārt, nu, piemēram, cīņu sporta veidā, jo boks nav pats par sevi, teiksim, ja mēs skatāmies šaurāk, ir boks iet kopsolī ar cīņu sporta veidiem, vai tas ir MMA, vai kickboks, vai jebkurš cits sporta pasākums. Un attiecīgi ir ļoti daudz A līmeņa zvaigznes, kurām nav cīņas šobrīd un nav nolikt datumu un nav skaidrs, ka tās varēs notikt. Un tās visas kaut kur būs jāsaliek. Un pēc tam nāk B un C līmenis vēl. Un attiecīgi televīzija, protams, vispirms salika šo A līmeni, tātad mums ir palicis, pieņemsim, tikai otrais pusgads no jūnija līdz decembrim, un kaut kur šīs cīņas būs jāsaliek. Un pēc tam iet iekšā ar visiem pāriem notikumiem un mēģināt riskēt, nu, tas būtu lielāks. Tas būtu sarežģīti, jā. Tāpēc arī nolikām šo 16. maiju, televīzijas uzreiz bija ar mieru, piekrita ar nosacījumu, ka mēs varam pa nedēļai pacelt uz priekšu, bet nu, mēs šādā veidā, zināmā mērā, esam pirmie, kas var ielikt šajā vagonā iekšā un aizvadīt pirmo lielo pasākumu. Otrais pusgads būs ļoti sarežģīts. Es Mairim neparedzu, ja pat tas būs maijs, es Mairim neparedzu vēl vienu cīņu šajā gadā, gluži vienkārši nebūs kad. Cilvēks, kuram ir lielākā pieredze ar plānu B, ir Raimonds no manas pa labi. Cik pasākumi ir atcelti tev tavā karjerā? Mēs vienu atcēlām pilnībā, un otrā nācās pielāgoties laikapstākļu dēļ un saīsināt distanci, bet jā, 16. gadā mēs šim te izgājām vienreiz cauri. Mums bija ziemas rallijs, pirmais posms kalendārā, un ziemas neatnāca līdzīgi kā šogad. Un mēs palūdzām gan Eurosportam, gan FIA, lai mums iedod rezerves datumu. Paldies Dievam, mums viņi iedeva. Bet tur bija tāds skaidrs plāns B, vai tas bija tajā situācijā? Tajā brīdī mums bija daudz laika, mēs spējām pārorientēties. Šobrīd, arī šodien mēs lēnām gatavojam plānu B, ja nu gadījumā situācija neuzlabojas, lai mums būtu arī atkāpšanās ceļš kaut neliels, kaut pa dažām nedēļām. Bet ja tajā gadā mēs bijām vienīgie, kas prasīja vietu kalendārā plānam B, tad šogad jau ir vairāki un Eiropas čempionāta pirmo posmu jau pārcēla. Es zinu, ka otro Kanāriju posmu arī pārcels, tad nu, mēs esam sākotnēji bijām paredzēti kā trešais posms, nu, varbūt šogad atklāsim Eiropas čempionāta sezonu atkal. Un rallycross arī pirmo posmu, Barcelonas posmu jau aizrotēja tālāk. Tā kā, nu, es piekrītu, gadu otrā puse būs ļoti liels rokas. Ir kāda galvenā atziņa, ko var paņemt no šīs pieredzes šajā situācijā vai togad? Un tajā reizē tā bija pavisam citādāk nesaistīta, pilnīgi nesalīdzinām ar šoreiz. Nu, apstākļi ir savādāk, jā, bet, protams, ir ļoti daudz, kas atkarīgs no partneriem. Ārkārtīgi daudz, kas atkarīgs no partneriem. Un sevišķi šajā brīdī būs ļoti daudz jautājumu un ļoti daudz neskaidrību. Un tajā brīdī partneru attiecības un labs un partneri saprotoši, es domāju, ka jebkura situācija nu, būs iespējams atrisināt. Aigar, ar tevi tikāmies pirms 2 nedēļām, tad, kad tā skaļāk tika runāts par tieši ietekmi uz Latvijas sportu, TTT Rīga, tur visvairāk ciet tajā brīdī, un tad toreiz tu visu laiku telefonā skatījies jaunākās ziņas un tā tālāk. Mēs zinām, ka Platīnas serijas maratona arī ir pārcelti vai no aprīļa uz oktobru vai septembri, pārsvērtīja 2 mēneši, jā. Parīz, Boston, Londona. Ņemot vērā, es nezinu, Tokijas piemēru, vai ir šāds arī plāns B vai plāns C, runājot par Rīgu un domājot par Rīgu?
tāds plāns varētu arī būt, ka startē tikai elites atlēti, bet mēs viņu atmetām diezgan pašā sākumā, jo Rimi Rīgas maratona, tomēr viņš saknē ir tautas sporta pasākums, un tāds viņš ir bijis, tās mūsu saknes, un tas ir tā pamatlieta, ko es noteikti gribētu organizēt, jo pēdējā lieta brīdī, kad ir nomests finansējums vai kad krīzes gribētu domāt par zelta līmeņa standartu izpildīšanu un par Āfrikas elites atlētu šajien atvilkšanu. Tā kā tā būtu pēdējā lieta. Tā kā, teiksim, bet es joprojām orientējos uz to, ka es gribētu, lai tas pasākums notiek mājā, jo piekrītu pilnīgi jums abiem diviem, kad es zinu, kāds ir piepiči, kāds, cik pilns ir, teiksim, kalendārs septembrī, oktobrī, visi World Marathon Majors, visi pieci izņemot kas arī riskējot to, ka pazaudē zelta statusu? Es runāju ar Starptautisko vieglatlētikas federāciju, viņi mums statusu un vispār šajā gadā, par kādu statusu mēs vispār varam runāt, ja globāli praktiski tā visa sistēma, es domāju, sabruks, viņi nefunkcionēs, tas, ko mēs runājam gan par atlētu reitingiem, gan arī par, protams, par visu. Es domāju, ka šajā brīdī prasīt kaut kādu saistību izpildi vai kaut kādu nodrošināt kaut standartu izpildi, tas būtu pilnīgi jocīgi, teiksim, no Starptautiskās vieglatlētikas puses, bet es domāju, ka viņi ļoti labi saprot to situāciju un nāks visiem pretī. Jā, šobrīd dosimies nelielā reklāmas pauzē, bet pēc tās atgriezīsimies un turpināsim sarunu par to, kas notiek ar valsts atbalstītiem sporta pasākumiem. Lai vairāk lielie pasākumi Latvijā notikt, protams, arī valsts iesaistās un palīdz finansiāli. Mēs paskatīsimies uzreiz grafiku ar valsts finansiālo palīdzību tieši maijā notikumiem sportā. Speedway nācija kausa 132 tūkstoši eiro, tāpat pasaules kausa posms pludmales volejbolā Jūrmalā, kur 137 tūkstoši balvu fondam, un tāpat arī Eiropas rallija čempionāts Liepājā 300 tūkstoši eiro. Tad jautājums, piemēram, ja sacensības tiek pārceltas uz nākamo gadu, tad tā nauda jau ir aizskaitīta. Un ir komunikācija ar organizatoriem, kur tā nauda nonāk, kur tā nauda paliek, vai kādreiz ir tā, ka prasa atpakaļ? Komunikācija mēs vienmēr uzturam ar pasākumu rīkotājiem, galvenokārt ar federācijām. Līgumi noslēgti, finansējums šiem pasākumiem jau ir piešķirts. Un, protams, visos līgumos ir līdz šis force majeure princips, šie ārkārtas apstākļi. Tas, kas no mūsu puses būtu svarīgi, ka šis pasākums vispār norisinās. Viņš norisinās maijā vai oktobrī, tas būtu nav tik ļoti svarīgi, jo vēl ir piešķīros finansējumu, lai konkrēti pasākumu norisē Latvijā. Teorētiski pat varētu būt runa, ja piemēram kāds pasākums pārceļās par gadu, tas varbūt arī nav tik kritiski, jo faktiski galvenais sasniegt šo mērķi, ka Latvijā attiecīgi lielais pasākums norisinās. Mums bija šī pieredze ar Raimondu, ka bija šis Eiropas rallijas ziemas posms. Ļoti normāli, ka Raimonds ir pieminēja, abas puses sarunājās, komunicēja, tad risinē var atrast tie mēru. Un šī ir vispār pieņem lieta, kad jā, šie force majeure apstākļi ir, pusēm jāsēžos pie galda un jārunā par šiem apstākļiem. Un par iespējām risinē. Ko jūs toreiz vienojāties? Atskaitīja apakaļ? Nē, finansējums palika konkrētam pasākumam un bija nevis ziemas posms, bet bija vasaras posms. Un mēs skatāmies tādu skatu uz apakaļu, tas bija tāds ļoti vietas lēmums un vasarā. Šie interesi šiem rallijām, manuprāt, ir šobrīd Latvijā pat daudz cilvēki un daudz vairāk viņi skatās tieši Latvijā, tieši vasarā. Latvijā vadošās sporta organizācijas, Latvijas Olimpiskā komiteja un Federācija padome ir lūgušas valstī slēgt visus sporta objektus, to starp trenažieru zāles. Pieņemot, ka mēs runājam šobrīd vairāk par augstu līmeņu atlētiem Tokijas kontekstā, kāds ir scenārijs un kāds ir plāns augstu līmeņu atlētiem, kā viņam gatavoties? Nu, daļa atlieta, kā mēs redzējām šajos video sižetos, šobrīd atrodas ārpus Latvijas. Ja? Nu, atkarībā no tā, kā kurā valstī tas notiek, bet kā jūs redzējāt, šeit atsevišķi, teiksim, arī profesionāla līga spēlētājs skaidri un kaiši pateica, mēs sēžam mājās, nekas nenotiek. Ja? Tā kā patiesībā šīs divas nedēļas arī ieejot šādā režīmā, tas, ko mēs piedāvājam Latvijas Olimpiskā vienībā šo te rehabilitācijas korpusu. To mēs piedāvājam sportistiem, ir pietiekoši daudz iespēju šobrīd brīvā dabā sev uzturēt formā, tā kā faktiski divu nedēļu laikā nekas traģisks noteikti nenotiks. Ja? Un tāds plāns mums ir attiecībā uz tiem sportistiem, kas šobrīd ir atgriežušies Latvijā, bet jāsaka skaidri, ka faktiski daļa no vadošiem sportistiem, kuri pēdējo dienu laikā Latvijā ir atgriežušies, viņi ciet ievēro šo pamatprincipu, divas nedēļas karantīna. Ja? Tā kā, nu, no šīs puses
attiecībā uz augstu līmeņu sportistiem vismaz divas nedēļas sevišķi daudz jautājumu nav. Sunies, ka pārtrauks, bet valdības minējis, ka var draudēt pat krimināla atbildība, ja šie rīkojumi un norādījumi tiks pārkāpti. Vai Latvijas Olimpiskā vienība kaut kā līdz seko saviem sportistiem? Mēs vai... sekojam. Mēs sekojam. Kas ir veicis? Mēs sekojam līdz sportistiem, mums ir izveidota tāda monitoringa grupa, kur sportisti faktiski visu laiku ziņo savu aktuālo informāciju par to, kur viņi šobrīd atrodas. Latvijas Olimpiskās vienības ārsts atrodas kontaktā ar sportistiem, tajā skaitā ar tiem, kuri arī pieprasa veikt sev šīs teiksim, papildus analīzes. Tā kā šai ziņā vairāk vai mazāk mēs to lauciņu redzam, jā, jo tie ir plus mīnus 150 sportisti šobrīd. Mēs vairāk uztraucamies par to, teiksim, lielo masu, un šodien arī izskanēja no šīs bāžas būtībā, ja, ko darīt mūsu profesionāliem klubiem. Ja, tiem, kas sezonu tā kā īsti beiguši, bet tā kā īsti līdz galam laikam viņi nav pabeiguši, ja, un tiem, kas viņi tā kā nav uzsākuši. Bet atbildi, kā jau es teicu, bija iepriekšējā video sižetā no Itālijas, no kaimiņu valsts Igaunijas, nu, tur šāda diskusija nenotiek. Nu, tur vienkārši, un tev ir vajadzīga speciālā atļauja, lai dotos ārpus mājas. Viss. Bija pretestība no klubiem. Nu, šobrīd joprojām ir diskusija. Ja? Tā kā es ceru, ka arī mūsu sportisti ar pilnu izpratni izturēsies pret teiksim, šiem drošības mēriem. Būs atbildīgi gan pret sevi, gan pret sabiedrību, gan vispirms, kā Toms Skuiņš teica, pret savu ģimeni. Mairis Briedis, kur trenēsies? Neteikšu. nu, mums nedaudz citādāk šī situācija ir, jo mēs visu treniņu nometni aizvedījām zālē, kas ir dziļi pagrabā un kur neviens cits klāt nebija. Līdz ar to atslēdzam pašu vaļā, ieejam iekšā, aizslēdzam cietu, to var salīdzināt ar trenēšanos savas mājas pagrabā. Tāda situācija šo varētu būt arī tiem, kas gatavojas olimpiskajām spēlēm. Līdzīga situācija, nesaukšu vārdā, ir viena mūsu atlēta, kas šobrīd darbojas ārpus valsts robežām precīzi šādā režīmā, kā Raimonds pieminēja. Ir šādas iespējas mums arī Latvijas Olimpiskā vienībā, jo jau kopš pagājušās nedēļas vēl pirms šiem ārkārtas lēmumiem mēs stingri noteicām, kad ieeja ir tikai Olimpiskās vienības sportistiem, ieeja ir tikai tiem, kurus neskar šobrīd šie karantīnas pieņemtie mēri. Un attiecīgi, teiksim, mūsu medicīniskais personāls uzrauga katru šo soli. Laboratorija, funkcionālā diagnostika ir pilnībā slēgta līdz tālākajiem rīkojumiem. Ja? Tāda ir šī situācija. Faktiski mēs ierobežojam ļoti, ļoti šauru šo cilvēku loku. Ja? Arī ar monitorējo, teiksim, viņu ģimenes locekļus vai apkalpojušo personālu, kas, teiksim, un kādā saskarē viņi ir. Bet jebkurā gadījumā, teiksim, tādām plašākām tautas masām, es domāju, ka nav liela atšķirība. Ja mēs, teiksim, dienā aizslēdzam skolu, vakarā aizslēdzam sporta skolu, bet tajā pat laikā, teiksim, manam privātajam sporta klubam ir brīva pieeja. Es varu tiem pašiem bērniem, kuriem skola ir liekta vai sporta skola ir liekt, es varu mierīgi doties uz treniņu, tā kā nekas nebūtu bijis. Ja? Es varu pakomentēt, ka pareizajās valdības lēmumus ir šie neorganizēta pulcēšanās sporta norišu vietās nevairāk kā 50 cilvēkiem vienlaikus. Tas ir patreizajās ierobežojums. Ja situācija attīstīsies tik tālu, ka vajadzēsies vēl tālāk, tad es esam pilna pārliecība, ja medicīnas profesionāļi epidemiologi rosinās, tad valdība arī pieņems arī šādas tālākas ierobežojumus. Piedod, šodien runāju ar Agni Čavaru vienu no 3-3 izlases, viņš saka, ka zvanu uz dažādām zālēm, viņus nelaiž iekšā, tāpēc ka baidās, un tad viņš saka, ko mēs darīsim, mēs trenēsimies zem klājas debesis, lai kā tie laikapstākļi šobrīd. Nu, patreiz tas ir atkarīgs no sporta bāzes īpašniekiem, piemēram, mēs kā valsts sporta bāzes, piemēram, Daugavas stadions ir ciet. Jo viņš sarunā privāt Agenskalna valsts ģimnāzija, piemēram, tad viņš tur var iet, ja viņam dod atļauju. Teiksim tā, izglītības iestādes Latvijā nav slēgtas, ir process vairs nevis klātienē, bet attālināts. Skola kā tāda strādā, sporta zāle fiziski kā tāda pieejama. Tas ir attiecīgas administrācijas atbildība, kā viņi organizē šo procesu. Treniņu procesu ievirzes un interešu un tāds organizēts process ir aizliegts. Neorganizēta pulcēšanās ir pieļaujama, kad arī pelnbaseins piemin tā tālāk. Bet tā ir diskusija. Pavisam vienkārši. Nu, attiecībā uz 3-3 basketbolu. Ja? Mēs ar komandu esam kontaktā. Šobrīd komandai vēl vismaz nedēļa ir jāievēro drošības mēri pēc atgriešanās no Spānijas un Krievijas. Tālāk mums ir plāns, kā šo jautājumu Olimpiskās vienības ietvaros risināt. Tā kā šai komandai un arī B komandai, kas ir treniņu partners, principā plāns ir. Mēs tagad paskatīsimies uz vairākiem sportistiem, kas plāno atgriezties vai jau ir atgriežušies Latvijā. Tātad
Tas ir tas stāsts, kā mēs ar Tīnu tikām mājās no Los Angeles. Vispār pagājušā nedēļa viss tik ļoti strauji mainījās, un katru dienu bija kaut kādas jaunas ziņas. Un mēs ar Tīnu sēdējām un spriedām, kas mums jābāk jādara. Un vienīgais, ko mēs simtprocentīgi zinājam, ka mēs gribam piedalīties Meksikas turnīrā, ka mēs gribam spēlēt. Bet sestdien no rīta, mums jau bija treniņš 8:00 no rīta ar čehietēm, bet mēs, kad atnācām no treniņa uz viesnīcu, mēs uzzinājām, ka Latvija slēdz savas robežas no 17. Mārta līdz 14. aprīlim, un pēc tam jau arī nevar zināt, kas notiks, vai mēs varēsim arī pēc tam iebraukt, un mēs pieņēmām lēmumu nepiedalīties Meksikas turnīrā un braukt mājās. Mēs sākam meklēt biļetes uz Rīgu, no sākuma visas biļetes bija izpirktas, un burtiski kāds nodeva divas biļetes, un mums paveicās tās paņemt. Un jau pēc 5 stundām mēs sēdējam lidmašīnā no Los Angeles uz Maskavu. Māju ceļš bija diezgan ilgs un grūzs, bet beigās viss kārtībā esam mājās. Tagad mums ir 2 nedēļu karantīna. Uzņemamies sociālo atbildību, trenēsimies mājās. Un gribu novēlēt visiem veselību. Tieši pēdējā dienā laikā, kad atcēla līgu un sapratu, uzklausoties ziņās, cik nopietni viss notiek Čehijā, uzreiz paziņoja, ka aizvers robežas tuvākā laikā, un patīkam, ka viņi to pateica 2 dienas pirms viņa aizver robežas, lai mēs ātri ģimeni apsvērām, sakrāmējām visas mantas. Daudz mans atstājām, sarunājām uz vietas atstāt, jo fiziski nevarējām pavilkt to visu līdzi uz Latviju. Un iesarās mašīnā un reāli braucām uz Latviju no Zlīnas. Ar Latvijas Olimpisko vienību mēs arī uzturam kontaktu, un mēs jau viņiem paziņojam, ka mēs tomēr paliekam Vācijā, nebraukāsim, tagad nebrauksim uz Latviju, jo tomēr nav jāgnekā, ja mēs šeit visu gadu trenējamies un dzīvojam, tad skaidrs, ka labāk arī turpināt palikt tā, kā ir, un redzēsim vienkārši, kā mainās situācija, vai paliek nopietnāk, vai sāk palikt labāk, tad vienkārši pēc situācijas būs jārīkojās, bet pašlaik izskatās, ka mēs turpinām vienkārši trenēties un gatavoties tik svarīgajai kvalifikācijai, kurai mēs nezinām datumu. Lēmumu palikt noteikti, tas arī nenāca viegli, kad mums paziņoja šo te par šo te lēmumu, ka tiek slēgts ciet robežas. Mums nācās izlemt visiem kopā, protams, treniņu grupai. Un katrs teica kaut ko savu, bet tie, kas gribēja, tie aizbrauca, tie, kas gribēja arī palikt, tie palika. Izdomāju palikt, jo arī aizbraucot uz Latviju, man būtu karantīna 2 nedēļas, mums neko nevarētu darīt, man būtu jāsēž mājās, bet šeit es neatrodos karantīnā, es varu trenēties, stadions ir vaļā, visi apstākļi pa lielam ir labi priekš trenēšanās. Olimpisko vienību arī esmu sazinājusies par to situāciju, kas notiek Latvijā un šeit. Teicu, jā, viņiem, ka palikšu šeit. Protams, viņi man lēmumu īsti neatbalstīja. Protams, jo visiem sportistiem vajadzētu braukt atpakaļ uz Latviju. Bet man ir savi iemesli un arī citi sportisti, kas atrodas šeit, viņi domā arī līdzīgi. Vienkārši ir tā situācija, kāda viņi ir, bet nu, mēs jau pieņemam lēmumu, jo mums arī būs jāsporto vēlāk un jāpiedalās sacensībās. Čau visiem no Lisabonas. Mēs atrodamies lidostā, lai rīt veiktu lidojumu uz mājām. Pabeidzām treniņu nometni. Vēl bija plānots palikt ilgāk, bet dēļ šīs ārkārtas situācijas ir jāmaina visi plāni. To mēs arī izdarījām. Veiksmīgi pagaidām noreģistrējām jaunu biļeti un cerams nokļūt mājās rīt pirms 12. Un lai mums izdodās. Čau visiem, tā kā notikumi ir tādi, kad mēs sēžam lidostā un būs 2 nedēļas jāsēž karantīnā Latvijā. Tāda ir jaunuma un mūs palaid uz mājām. Pats Tonijs Pārkars piezvanīja, teica, ka tā kā dod atļauj komandas spēlētājiem braukt un vakarā piezvanīja, tā kā šo pašā vakarā ķēra pēdējās biļetes un par cik tās lidos Rīga ir ciet un robežas ir ciet, tā kā pēdējā brīdī paspējam uz mājām atbraukt un
te komandā nekas nenotika jau kādu nedēļu un nebija skaidrības nekādas, kas būs tālāk, ko darīt, un tad pašlaik ir tā kā atļauts braukt mājās, treniņi nenotiek, un līdz kaut ko kāds dos, kāds ziņu, kas notiek tālāk ar sezonu, notiek, nenotiek, bet pagaidām viss ir brīvs, tā kā un par cik mēs redzam visā pasaulē, viss un visā basketbolā, tā kā viss atceļās lēnā garā, tā kā es domāju, tas ir tikai laika jautājums, kad atcels visu. Tā kā es iesaku cilvēkiem arī būt piesardzīgiem, domāt arī, kas atgriežas Latvijā, tiešām ievērot šo karantīnu, jo tas tiešām ir svarīgi, ja jūs nedomājat par sevi, bet domājat par savu tuvojiem un apkārtējiem. Tā kā turamies visi un esiet veseli, visu labi. Uz šo diskusiju gribējām aicināt arī Latvijas lielāko sportspēļu federāciju ģenerālsekretārs Šnepa kungu, Kozila kungu un Pukinska kungu, taču visi trīs ir bijuši nesen komandējumos un viņi iztieš šo karantīnu, tā kā mācieties no viņiem un tiešām noteikumi ir jāievēro. Madara Palamēku redzējām ekrānā un viņa stāstīja par to, ka jā, cerams, drīz būšu mājās, taču pussešos viņa rakstīja, ka vēl ir priekšā divi lidojumi šodien, viņa bija Frankfurtē un tagad 8:00 vakarā viņa bija atsūtījusi, ka viņa ir Berlīnē un joprojām kārto jautājums, lai atgrieztos mājās, tā kā novēlam līdz pusnaktī paspēt, bet nu gan jau arī ielaidīs vēlāk, vai ne? Enāri, mēs redzējām dažādus sportistu stāstus un dažādu viņu pieredzi, daži ir atbraukuši, daži ir palikuši savās treniņu nomata vietās. Lova viedoklis ir visiem palikt savās vietās, ja ir tik apgrūtināti apstākļi atbraukt, vai tomēr bija aicinājums braukt visiem atpakaļ? Principā mēs apzinājām pilnīgi visus, bija aicinājums visiem braukt mājās. Šajā gadījumā, teiksim, tie atlēti, kā piemēram māsa Starvidis, ja, kas gadiem jau dzīvo Vācijā, kuri viņi praktiski pamat dzīves vieta, ja, pilnīgi noteikti viņu situācijā ir labāk saglabāt šo pamat dzīves vietu, šos ierastos apstākļus, ierasto servisu, kurš tur, tā skaitā medicīnisko servisu, kurš tur tiek nodrošināts jā, un palika tur. Nu, tas, ko mēs redzējām attiecībā, teiksim, uz Edgaru Toču, Ēģipti, jā, nu, izskatījās vislabāk no visiem, kurus mēs šovakar šeit redzējām. Arī Sintijai Bukšai nebija sliks fons aizmugurē. Sintijai Bukšai es gribētu varbūt tomēr padiskutēt par šo jautājumu nepārāk gari, jo Sintija bija viena no tām, kuru mēs ļoti nopietni brīdinājām, jo tai pašā Portugālē lielākā daļa, vismaz, teiksim, valsts treniņu centri pilnībā slēgti šobrīd, tai skaitā tur, kur trenējās Madara Palamēka, Montegordo, jā, tas olimpiskais treniņu centrs ir ciet. Tā kā es nebūtu tik ļoti pārliecināts par tām lietām, kuras Sintija mums šeit stāst, ka viņi ir ļoti brīvi un var pārvietoties, kur grib. Bet šis lēmums bija viņas rīcībā? Pilnīgi viņas rīcībā. Jā. Olimpiskā vienība piedāvāja visiem sportistiem veikt sākot no sestdienas, tā skaitā pārskaitījums, ja nepieciešams naudas pārskaitījums, šo biļešu iegādē. Ja. Tā kā principā tas ir katrs sportists un šajā gadījumā, vienā gadījumā arī sportista vecāku lēmums, palikt ārzemēs. Bet cik te viņi tur palika beigās? Sindija kopā? Šobrīd, nu es varu runāt tikai par olimpiskās vienības sportistiem. Es, piemēram, zinu, ka Ieva Maļuk ir kopā ar Rīgas sporta skolas grupu, kur ir vēl 7 sportisti. Nepilngadīgi, bez viņas. Un treneru lēmums kopā ar vecākiem ir palikt Portugālē. Ja? Nu, visi ir pieauguši cilvēki. Katrā ziņā mēs piedāvājam gan palīdzību organizatoriskā ziņā, gan finansiālo nodrošinājumu, nu, beigās lēmums, kur katrs pieņem, ir viņa paša ziņā jā, šajā gadījumā. Jā, un ir saistība ar visiem mūsu konsulārajiem dienestiem. Katrā ziņā sportists tika brīdināt par to, kādā veidā var tikt apgrūtināt viņa tālāk atgriešanās, un vai vispār tuvākajā laikā, teiksim, šāda atgriešanās būs iespējama. Bet ņemot vairāk, ka sportistiem ir līguma attiecības ar LOV, vai šajā gadījumā nebija pareizāk viņiem visiem var dot vienu rīkojumu? Mēs atstāt uz katru atbildību. Mēs devām rīkojumu, bet ir, kā es teicu, ir dažādas šīs situācijas. Ir sportisti, kuri atrodas jau vismaz 2 mēnešus ārpus Latvijas, kuri dzīvo ne viesnīcās, kuri teiksim, nu, teiksim, garo distanču skrējēji, ja, kuri faktiski vairāk nodarbojās brīvā dabā, ja, nevis ir saistīti ar kādām no sporta bāzēm. Un, teiksim, ir zināms risks arī izjaukt šī sportista varbūt no ierasto dzīves ritmu, un izraut viņu uz absolūti nezināmu vidi, kā jau es teicu, šajos gadījumos, kur sportisti jau ļoti ilgu laiku atrodas ārpus Latvijas robežām. Ja? Tā kā faktiski šis lēmums katrs tika izsvērts saistībā arī ar, protams, ar speciālistiem, ja? bet gala lēmums, protams, katram ir savs. Ja? Mēs pirms tam runājām par variantiem B, bet ja pienāk tāds variants C, D vai E, kad ir jāceļ pasākums, kur tev ir bijusi pieredze, kāda ir bijusi tā situācija ar zaudējumu apreķinu?
apstiprināšanu, ar biļešu atgriešanu, tas ir pēc tam darbs pēc darba, tad vēl viena organizēšana? Jā, mēs labu laiku pavadījām pēc pasākuma, kad izziņojām, ka viņš nenotiks tieši risinot šos visus jautājumus. Protams, tas aizņēma ļoti daudz laika un ļoti daudz jautājumu, bet ļoti daudz cilvēku arī izmantoja šo atkārtoto iespēju, gan biļešu ziņā, gan mūsu partneri saglabāja mums to uzticību un atbalstīja mums arī atlikt tajā pasākumā. Bet, ja mēs runājam par šī brīža situāciju, tad mūsu plāns ir, mēs ejam uz to, ka pasākums notiks šobrīd plānojam paredzētajā laikā 29. un 31. maijā. Vērosim situāciju, ja 14. aprīlī paziņos par pagarinājumu vai kā, tad mēs, protams, reaģēsim un iespējams definēsim plānu B tuvākajā nākotnē, lai notiktu šo pasākumus. Ja mūsu galvenā misija ir nepievilt mūsu partnerus, bet tāpat laikā cilvēku dzīvība un cilvēku veselība būs pāri visam, un ja vajadzēs, mēs reaģēsim attiecīgi. Vai pārcelts pasākums automātiski nozīmē zaudējumus? Jā, 100%. Tas, ka mums šie notikumi jau ietekmēs jau šodien, par to, manuprāt, nav vispār jautājumi. Tam būs pēcticība. Cik daudz varbūt esi konsultējies ar kolēģiem, kas organizē citus maratons citās pilsētās, kur arī līdzīgi ir bijuši, kad pārceļ varbūt uz visas viesnīcas, visu, ko tas nozīmē, cik tas reāli pārcelt? Viennozīmīgs ir viedoklis, ka šis būs katastrofālākais gads, kāds jebkad ir bijis tautas sportam, vai es runāju par skriešanu, tad kopumā tur nav jautājumu, jo tas ir jebkuru kaut kāda liela apjoma, tiksim, zelta maratona uzrīkot, tur iesaistās simtiem organizāciju, gan Latvijā, gan ārvalstīs, un pēc tam viņu vēl pārcelt, tas ir vēl tikpat liela izmaksas gūzuma, tā kā zaudījumās mēs būsim visi, jā, jautājums, kurš no tā izlīdīs, kurš nē, kurš sāpīgāk, kurš netik sāpīgāk. Ministra prezidents Krišāņs Kariņš pieminēja 1 miljardu, kurš nonāks Latvijas ekonomikas stimulēšanai. Kā Latvijas valdība plāno vismaz mēģināt palīdzēt sporta organizatoriem, sacensību rīkotājiem, vai viņi ir ārpus šīs kategorijas? Tā informācija, kas izskanēja šodien, ir tāds formulējums dīkstāvas reglaments speciāli pierakstīja. Un tā būtība ir tāda, ka tie uzņēmumi, kuriem ir sarukuši ieņēmumi vai tādi no vispār, un kas nevar izmaksāt atlīdzību, tiem tiek plānots arī speciāls atbalsts programmas, atbalsts mehānismus, kas varētu ietvert gan nodokļu brīvdienas, atgādināšu tādas iespējams šobrīd līdz gadam, šobrīd tiek diskutēts iespējams pagarināt šīs brīvdienas iespējas līdz 3 gadiem, tiek diskutēts un tiek plānots speciāli altum, ka šī finanšu institūcija garantija programma, gan naudas plūsmas, ka nodrošināšana, gan arī kredīta atmaksai valdība strādā, ir premjera vadībā un arī finanšu ministra vadībā speciāla ekspertu grupa ar nozares profesionāļiem, kas strādā pie šiem iespējām risinājumiem. Sekosim līdzi situācijiem. Mēs jau esam arī ministrijā saņēmuši pirmos palīdzības lūgumus. Pirmais lūgums atnāca no viena liela sporta centra. Arī labi nav ko slēpt, šis Rīgas olimpiskais centrs, jeb elektrum centrs, kas tiek aizvērts ciet un tiek lūgts nodrošināt šo finanšu plūsmu tādā apmērā, lai centrs var faktiski dīkstāvas laikā izdzīvot. Nu, tā ir tā lieta tagad, teiksim tā, šis lūguma palīdzības nāk no visām pusēm. Skaidrs, ka nozare ir sports, ir nozare. Tā tas nav viens klubs, viena federācija, viena sporta bāze, mēs esam nozare. Un atbilstoši tā mēs arī nozari arī patams visos valdības līmeņos aizstāvēsim. Līdzīgi kā turismus. Šajā situācijā, mums ir līdzīga situācija attiecībā uz sportistiem, kurus mēs tagad palīdzējām transportēt mājās. Un šī neparedzētā, teiksim, diferences, sākot ar 11 tūkstošu mārciņām uz 3 cilvēkiem no Āzijas, ja, līdz teiksim, 1000 vai 400 vai 500 eiro tepat Eiropas ietvaros. Ja. Tā kā faktiski tuvāko nedēļu laikā mēs pilnīgi precīzi varēsim apzināt jau šī mirkļa zaudējumus, kuri netiek atgriezt no avio kompānijām, jo tur politika arī ir ļoti dažāda šobrīd. Un, protams, arī plānot, ņemot vērā to, kas tuvākā laikā varētu notikt ar lielajiem sporta pasākumiem, arī kāda varētu būt to nākotnē. Raimundam jautājums īsi pirms reklāmas. Pieminēju šīs nodokļu atlaides, nodokļu brīvdienas. Atceroties tavu gadījumu, cik daudz tas varbūt palīdzētu zaudējumu sekšanā, kas bija 16. gadā? Labs jautājums. Es domāju, ka mūsu gadījumā tā nebūtu opcija, kas mums spētu izglābt. Mūsu tajā gadā izglāba fakts, ka mums pirmo reizi notika pasaules čempionāts rallycrossā. Un tas mums palīdzēja izdzīvot, jo ja mums tajā gadā būtu tikai viens pasākums, šis te Eiropas čempionāts rally, kur mums nācās pārcelt, es domāju, ka mūsu liktenis būtu nedaudz savādāks, bet mums bija pasaules čempionāts rallycrossā un mēs spējām pielāgoties tam.
Aigars. Ja drīkst papildināt, jā, nodokļu brīvdienas, kā sauksim, kā viņas vajag. Tu var maksāt, tev varbūt nodokļu brīvdienas tad, kad tu esi nopelnījis kaut ko. Ja tev nav par ko maksāt algas, ja nav ko nosakt savus rēķinus, tad praktiski, nu, es domāju, kad varbūt, kad vajadzētu pamācīties no lauksaimniekiem, zin, kā lauksaimniekiem katru reizi, kad ir kaut kāda mēsla, tad viņiem nokompensē labāk, ja šī gadījumā, nu, līdzīgas situācijas vajadzētu adaptēt arī uz sportu, jā. Nu ko, labi, tagad gan reklāmas pauzīt, un tad arī turpinām sporta studijas diskusiju. Atgriežamies sporta studijā, lai arī cik smags posums šobrīd ir gribas to diskusiju noslēgt ar tādu varbūt pozitīvāku enerģiju, un jūs trīs esat īstenībā konkurence savā starpā, vai ne? Maija mēnesis. Pirmie skatītāji, cik ir, tas, nu, būsim reāli arī, nu, protams, ir jāsagaita tas brīdis, lai arī visi pasākumi varētu notikt, ko jūs viens otram ātrāk ieteikt vai novēlēt. Es jau teicu, ka man ideāls scenārijs liekas, ja visi būs atvesaļojušies, Maijas uzvar, ja visi pēc tam nāk noskaidrot, pēc tam iet skatīties rallī. Tad neizgulējušies, ja. Es domāju, ka man gribās uzburt tādu sapņu scenāriju, kad tas viss beidzās pavisam drīz un kad mūsu pasākumi ir tie, kas kaut nedaudz, bet iegriež atkal to sfēru, kas šobrīd ļoti cieši ar turismu, ar visu pārējo tāds sapņu scenārijs, ka pasākums iedot arī visai tai videi maz grūdien. Jauna sākuma, jā. Maijs Briedis, kā viņš raugās, tu esi ir bijis jau ļoti daudz gadus kopā, šī ir neierasta situācija visiem no mums, jā. Kā viņš raugās, viņš bija īstenībā pirmais Latvijā, man liekas, kurš šādi sveicinājās tieši, jā, viņš, lai netika pie mikrobiem, šajā brīdī tad, tagad visi Latvijā sveicinājās. Varbūt ir kaut kas par ko pasmaidīt tā situācija, lai arī tu pieteici šo daļu kā pozitīvo. Patiesībā ir diezgan nepatīkam tā situācija mums nometnie var aizvadīt, tā ir izmaksājuši vairāk uz 10 000 eiro, un tā ir nauda, ko mums neviens nekompensēs, neko neados, tā ir nauda, kas tiek maksāta no paša kabatas, līdz ar to tagad vēlreiz gatavojoties, tas viss ir pašiem jāapmaksā no jauna, līdz ar to šī pavisam noteikti būs dārgākā cīņa no gatavošanās viedokļa, skatoties, kāda ir bijusi. Tā noteikti nebūtu varējis tikpat liela summa, ne? Nu jā, tas sagatavošanās cikls būs nedaudz īsāks, bet vienalga, ne, nu, atkal tā, nevar tā dalīt pa dienām, jo sparing partneri vienalga vēlreiz ir jā, bet sparing partneri ir jāatlidinušai, jāizdzīvina, jāpēdina, jāmaksā viņiem algas, ir jāmaksā algas personālam. Mairim ir šobrīd apkārt, kas ar viņu strādā kopā 10 cilvēki, tā vairs nav maza komanda, visi šie 10 cilvēki ir jābaro, visiem ir darbs jākompensē, tā ka, nu, attiecīgi arī varbūt tās sajūtas nav tik ļoti ar humoru pieskaņu, bet jā, tā viena no lietām, par ko mēs pasmējāmies, tieši tā Mairs jau sveicinās ar kulciņiem jau daudz gadus, un tagad arī citi to pārņem, tā ka Pēdējos gados Rīgas maratons ir pulcējis pasaules maratona zvaigznes, un zināms, ka viņi nebrauc uz Rīgu skriet mūsu brīnišķīgās dabas dēļ vai ainavu dēļ, bet, protams, viņiem tiek maksāts. Vai tas, ka potenciāli varētu neatbraukt skriešanas zvaigznes kaut kādā mērā, varbūt, lai arī, protams, neiepriecina, bet kaut kādā mērā finansiāli tas varētu būt atļaut nedaudz atvilkt elpu? Protams, jā, skaidrs, ka tas ir ļoti būtisks gabals, teiksim, mūsu budžetā, bet do te brīdī viss ir neskaidrs, jo pat Kenijas federācija paziņojas, ka viņi liela daļa no saviem atlētiem pat nelēž ārā no valsts. Ja. Es tagad nerunāju par Kipčogi vai par top atlētiem, kas jau mitinās Eiropā, teiksim, tā, bet tā kā grūti būs pateikt, kā tas viss beigsies. Bet pilnīgi noteikti, kā es teicu, laikā, kad mums ir krīze un kad ir ierobežots finanšu noteikti, tad, teiksim, zelta prasību izpildi noteikti nebūs mūsu prioritāte, jā. Kas ietilpst gan starptautiskā dopinga programma, jā, kas ietilpst gan elites atlēti, kas ietilpst virkni dažādu nosacījumu, jā, kuras praktiski, nu, mēs vienkārši šoreiz nevarēsim atļauties, jā. Bet tie, jebkurā gadījumā būs pasaules klases mači, tikai tie būs tautas sporta mači. Sadarbība un komunikācija ar Starptautisko automobīļu federāciju, kā teica, iespējams atklāsiet Eiropas čempionāta posmu. Kāda ir tā situācija šobrīd un vai uz jums varbūt liek jau lielas cerības? Mēs uzturam ļoti cieši kontaktu ar čempionātu rīkotājiem, ne tieši ar FIA, bet pastarpināt ar rally gadījumā ar Eurosportu un rally cross gadījumā ar AMG. Un Eurosport, jā, mums ir pēdējās dienas ļoti intensīvas sarunas un
arī viņš piekrīt, ka mēs mēģinām turēties pie plāna, kur mēs esam šobrīd. Diezgan skaidrs, ka mēs būsim pirmais posms sezonā, tas jau, nu, jau ir skaidrs, tik jāsagaida paziņojumi. Un tad mēģināsim adaptēties pēc situācijas, kā viņa attīstīsies gan Eiropā, gan pie mums Latvijā. Jums, es nezinu, man liekas, kaut kā gribas savilkt ar Maira Briedi un to gatavošanos. Edgar, man liekas, sporta nozare būs tā, kas savā mērā arī tev klubs virsū būs jābūt gatavajam tādiem aicinājumiem. Ja? Nordkungs jau mums izteicās, vai var pieteikties, ja? Jābūt gatavam šim posmam. Es nesauktu par to klubšanu, es teiktu tā, kad, kā es teicu arī sākumā, kad ir jābūt komunikācijai, ikdienas komunikācijai, jābūt ļoti ciešai sadarbībai ar federācijām un pasākumu rīkotājiem. Mēs esam pārliecināts, ka mēs no krīzes iziesim kopumā kā valsts stiprāki. Man tā gribētos cerēt, tomēr, jo cilvēki iegūst jaunas prasmes, digitālās prasmes un arī tās lietas, kas noderēs arī dzīvē. Protams, digitāli sports, protams, arī e-sports attīstās, bet tā noteikti nav tā lieta, ko mēs gribam Latviju attīstīt. Bet es ceru tā, ka Latvijas, nevis ceru, bet ticu, ka Latvijas sports ir stiprs. Būs, ja tagad ir ārkārt situācija, ir grūtāki laiki, mēs kopā atradīsim risinājumu, jo nu, tās, mēs esam nozari, mēs neesam viens sportists vai kāds viens sporta klubs vai viena organizācija. Mēs esam nozari un valdība darīs visu, tam atbilstoši apstākļiem reaģēs. Un tā skaitā, ja būs nepieciešams ar kopīgu ar risinājumu valdībai, arī centīsies iespēju robežos atbalstīt nozari sports. Ko citu var teikt? Jā, noteikti mēs pie šī galda varētu runāt stundām par to, kā viss šis ir ietekmējis sportu, bet diemžēl mums jāliek punkts, vai vismaz daudz punkts diskusijai, bet jāvērš arī jūs skatītāju uzmanīgi to, ka koronas vīrusu skaita parāda līdzcilvēku vērtības skalu un daži varbūt liek savas prioritātes augstāk par citiem, bet šobrīd kā nekad varbūt pēdējo laiku kopumā mums ir jābūt par sabiedrību svarīgākām vēlmēm, tiesītā jādomā par pārējiem līdzcilvēkiem un jābūt mums atbildīgiem. Un sportistiem jāklās Olimpiskā vienība, ja? Nu, jebkurā gadījumā es gribētu teikt, ka vispirms mums ir jābūt atbildīgiem par sevi, par savu valsti, par savām ģimenēm, par saviem draugiem, par saviem kolēģiem. Tā ir absolūti pirmā prioritāte šobrīd. Un attiecībā to, ko jūs jautājat Severkungam, nu, pēdējā nedēļa pilnīgi noteikti parādījusi, ka sporta nozare ir stipri vienota. Ļoti koordinēti savstarpēji un tiešām ir bijusi nu, tā ļoti konstruktīva sadarbība kaut vai līdz šim brīdim. Un es ceru, ka mēs tā arī tālāk iesim. Ja? Bet nu, absolūti pirmā prioritāte šobrīd ir disciplīna un mūsu kopējā veselība. Paldies! To arī novēlam turpināt būt vienotiem un, protams, tā kā ne tikai dienām, bet pa stundām mainās notikumi pasaulē. Mēs ceram jau redzēt pasākumus lielos tad, kad tie datumi ir nolikti. Ja? Paldies, kungi! Sagrāsim sevi! Tikamies nākamajā pirmdienā! Visu labu!